Dažādu personisku, sociālu, ekonomisku un citu apstākļu rezultātā izglītības iestādes saskaras ar situāciju, ka skolēni izvēlas priekšlaicīgi pārtraukt mācības ne tikai vidusskolās, bet arī pamatskolās. Lai rastu risinājumu šai problēmai, izglītības kvalitātes dienests īsteno Eiropas sociālā fonda projektu atbalsts priekšlaicīgas mācību pārtraukšanas samazināšanai pumpurs. Šajā projektā paredzēts iesaistīt 80% Latvijas pašvaldību, aptverot vairāk kā 600 vispārējās un profesionālās izglītības iestādes. Pavisam nesen šī projekta īstenošana tika uzsākta arī Biķernieku pamatskolā. Es domāju, šī problēma ir aktuāla visas izglītības iestādēs, jo neviens nav apdrošināts no tā, ka bērns var aiziet no skolas. Visādie iemesli varētu būt, un mēs cenšamies izdarīt visu, lai tā nebūtu. Biķernieku pamatskola īsteno šo projektu tikai otro mēnesi, un šogad mēs saplanojam tikai tādas aktivitātes, kas saistītas ar konsultācijām. Konkrēti mums ir konkrēts skolēnu skaits, kuriem ir problēmas ar mācībām, un mēs cenšamies izdarīt tā, lai viņiem palīdzētu. Jāpiebilst, ka Daugavpils novadā projektu pumpurs īsteno vien trīs izglītības iestādes – Biķernieku pamatskola, Silenes pamatskola un Zemgales vidusskola. Daži uztvera to ar tādu piesardzību, un daži redzēja šajā projekta kā glābiņu palīdzēt mūsu bērniem tikt galā ar mācību priekšmetiem. Un mēs nolēmām, ka pats labākais veids, kā īstenot projekta ietvaros pasākumus, tās būs mācību konsultācijas dažādos mācību priekšmetos. Izvēlējāmies 10 audzēkņus, kuriem tiešām tagad šajā momentā ir lielas problēmas, un piedāvājam viņiem konsultācijas dažādos mācību priekšmetos, pamatpriekšmetos. Veselības problēmu un dažādu citu apstākļu dēļ daži skolēni ilgstoši neapmeklē skolu, bet pēc atgriešanās skolas solā iekavēto mācību materiālu apgūt nav viegli. Tomēr pašlaik projekta pumpurs ietvaros riska grupas skolēni tiek aicināti uz dialogu ar skolotājiem, lai kopīgi izveidotu individuālu konsultāciju plānu, lai pēc iespējas kvalitatīvāk apgūtu iekavēto mācību materiālu. Es eju uz latviešu valodas un matemātikas konsultācijām. Tur var uzzināt daudz jauna. Tas ir labi tiem, kuri ilgi slimojuši un izlaiduši jaunās nodarbību tēmas. Pēc tam var atnākt, pajautāt un uzlabot savas zināšanas. Tā kā es daudz slimoju, es daudz ko iekavēju, tāpēc apmeklēju individuālās nodarbības. Skolotāji pastāsta, ko un kā darīt labāk, man ir vieglāk un arī atzīmes uzlabojas. Jāpiebilst, ka projekta īstenošanas sākuma posmā Biķernieku pamatskolas pedagogi šaubījušies, vai paši skolēni būs gana atvērti sadarbībai un vai to atbalstīs arī skolēnu vecāki. Mūsu darbs sākās ar dokumentu aizpildīšanu. Un par dažiem skolēniem mēs nebijām pārliecināti, kā vecāki atbalstīs, jo bija tādi gadījumi, kā vecāki negribēja kaut kādā veidā izcelt savus bērnus un negribēja, lai viņi būtu īpaši. Un baidījāmies, kā nepiekritīs, bet vecāki piekrita. Un bērni arī, tad turpinājās darbs ar bērniem, un bērni arī 100% atbalstīja to visu un parakstīja visus papīrus. Biķernieku pamatskolas direktors norādīja, ka skolotāji arī iepriekš palīdzējuši skolēniem apgūstot iekavēto materiālu vai sniedzot padomus savu kompetenču ietvaros. Tomēr pēc Aleksija Mackeviča domām arī šim darbam jābūt novērtētam un atalgotam. Tāpēc projekts Pumpurs sniedz nozīmīgu atbalstu ne tikai skolānu, bet arī pedagogu profesionālajā attīstībā. Šī projekta mērķa auditorija ir 5.–12. Klašu skolēni, kā arī profesionālo izglītības iestāžu audzēkņi no 1. Līdz 4. Kursam. Projekta ietveros skolēniem tiek sniegtas dažādas konsultācijas, kā arī kompensācijas transporta biļetēm, naktsmītnēm, ēdināšanai, mācību līdzekļiem un individuālās lietošanas priekšmetiem. Atbalsta programmas ietveros arī skolotājiem ir iespēja apmeklēt seminārus un konferences, lai pilnveidotu savas profesionālās kompetences. Gunta Ločmale, Aleksandrs Hļestovs, Daudkom televīzija.